Bize. Labais pieci pa vidu. 50 uz āru. Labais 3 uz āru. Jā. 20 roteris no kreisās uz kreiso 4 plus. 50 pa vidu uz labo 1 šaurs. Uz kreiso 3, 1. Trīsdesmit, labais divi, mīnus. Desmit, labais divi. 20, kreisais divi, uz labo divi, uz āru. Uz labo viens, uz kreiso viens. Uz kreiso viens, četri. 50, jā. Labais divi, šaurs. Uz kreiso divi. Uz grāns. 50. Jā. Slīd labais viens garš plus pa āru. 20. Roteris no kreisās uz trampolīnsās. Uz labais 5, 4 vēl turēt. Jā. Uz kreisais 4, 3 uz āru pirms betona. Kreisais 1. Divdesmit kreisais 6, iekšā negriezt. 70. Jā. Pa kreiso roteri sas no kreisās. Uz kreisais 2 slīd vārtos. 50 slīd, labais 2 mīnus šaurs iekšā. Uz roteris no labās garš. Uz kreisais 5. 30 ap žogu, kreisais 1 turēt. Uz labo 4. Ap žogu. Jā, tālāk. Uz kreiso 1, 3. Karta dromā, jā. Uz labo 2, uz labo 2 iekšā, uz kreiso 2 ārā, uz kreiso 2 iekšā, uz labo 1 mīnus, 20, pirms riepām labais 2 mīnus, šaurs, 50, pa labo kreisais 2 mīnus, uz labais 2, uz kreisais 2, uz labais 3, uz āru, jā. Uz labais 1, uz 3, 50 finišā. Vai okei? Okay? Jā, šito nav. Es pieņemu, ka tu arī jūties stipri labāk.